lai tiktu eksporta tirgos, ir jāražo produkti ar augstu pievienoto vērtību. Lai stiprinātu Latvijas tautsaimniecību, nepieciešamas investīcijas ražojošajos sektoros. Savukārt ražošanas iekārtas Latvijā neražo, un tās mums ir jāpērk ārzemēs. Devalvācija šādus pirkumus sadārdzinātu. Devalvācija tikai viena problēma, un tā ir tāda, ka, ja mēs devalvējam latu šobrīd, tad bankrotē momentā tūkstošiem mājsaimniecību un uzņēmumu. Un es domāju, man devalvācija ir izdevīga tādā ziņā, ka viņa man nesīs ienākumu lielāku no manām eksporta lietām, bet neizdevīga tādā ziņā, ka man pašam arī ir daudz kredīta eiro. Tā grupa cilvēki, kas patiesi tic, ka devalvējot kaut ko var iegūt, ka mēs ar to iegūsim, ka mēs kļūsim vairāk konkurencspējīgi. Nu, tie cilvēki, kas nezin vienkārši, un viņi naīvi, un viņi arī ir iespaidoti no tā informācija. Ir jau ekonomisti, kuri, es nezinu, kādi iemesli dēļ, iesaka devalvēt. Mans priekšlikums ir pirms devalvācijas eiro izsniedzot kredītus konvertēt latos. Ja mēs viņus pārvēršam latos, tad devalvācijas rezultātā nav šī tā saucamā bilances efekta, un uzņēmumi vēl arvien paliek dzīvot spējīgi. Tur jau tā lieta, ka šim ieteikumam ir vairāk kā daudziem, ļoti daudziem ieteikumiem ekonomikas politikā Latvijā, ko ir devuši eksperti, ir vairāk vēlējuma nekā iespējamības raksturs. Jo ir lietas, ko nevar piespiest darīt, nevar bankām piespiest kaut ko darīt pretēji šādai uzņēmē darbības loģikai. Eksperti uzskata, ka priekšvēlēšanu diskusijās un partiju programmu konkurencē devalvācijas jautājumus acīm redzot vēl tiks cilāts. Mēs no šīs nervozitātes netiksim vaļā līdz eiro ieviešanai. Un tāpēc ir tik ļoti svarīgi ieviest eiro. Ja šo viegliprātību tiešām izdarītu un devalvētu, ko es neticu, es neticu, ka Latvijā būs devalvācija, jo teiksim, tas efekts būtu tik graujošs, kad es neticu, un mūsu cilvēki jau nav muļķi, vai ne, te cilvēki saprot to. Taču īpaši tas sociālais efekts būtu drausmīgs, vai ne. Visas pensijas samazināšanās un iekrājumu zaudējumi un kredītu palielināšanās, maksājumu palielināšanās. Neticu, ka sabiedriskā doma varētu, vai vēlētāji, varētu tikt pārliecināti par labu devalvācijai, jo, kā es teicu, tas pretarguments, kas dzīvo dziļi iekšā, un viņš ir dzīvojis daudz ilgāku laiku, lata devalvācija nozīmē zaudējumus man, katram personīgi, mikroekonomikas līmenī, katrai ģimenei.